No vienkāršas mazpilsētas meitenes līdz pieprasītai eksotisko deju pasniedzējai. Šāda dzīves ceļš izveidojies madonietei Sandrai Šarmai, kura interesi par deju un indiešu kultūru sevi atklājusi jau skolas laikos, mēģinot atdarināt filmu zvaigznes indiešu kino. Sākumā tas bija iesācēja līmenis paši mājās savās ar draudzenēm kopā pie platēm. Pēc tam es iestājos deju studijā, kur austrumdejas mācīja un pamazām tas attīstījās un ir plašumā tikai gais. Šobrīd Sandra vada eksotisko deju studiju Mantigra un jau 9. Gadu ir iniciatore starptautiskā eksotisko deju festivāla maģiskais paklājs norisē Madonā. Festivālos piedalās no dejotāji no dažādām eksotisko deju studijām, no dažādām pilsētām. Mums ir bijuši viesi arī no ārzemēm, no Lietuvas, Igaunijas, ir bijis viesis no Indijas. Tas ir Aviks Parkurs un tas ir puisis, kurš ir horeogrāfs un arī piedalās dažādos projektos liels. Viņš mums izdēļoja mūsu pasākumu un visi ļoti iedvesmojās no viņa. Kā stāsta festivāla dalībnieki, iedvesmas avots dejotājiem ir arī Sandra. Atdodama sevi visu dejai, viņa alaži ir gatava dalīties pieredzē un atbalsta brīžos, ja kāda no dejotājām izveido savu deju grupu. Šāds stāsts ir arī Inetai, kas savulaik dejojot Madonā, apgūsi dejas prasmi, numainot dzīves vietu, dejot prieku un es tālāk pasaulē. Sandra ir tas cilvēks, kurai ļoti pozitīvs pacīles piemīt, kura aplipina citus arī ar dejot prieku, ar vēlmi dejot no jau 7. Gadu. Un tik lielu vēlme, kad nu jau ir sava grupiņa, ja vien. Nu, man visvairāk aizrauja čigāndējas, tāpat kā Sandrai. Varbūt tas arī nav tāpat vien. Līdzās enerģiskām čigānu dejām un spāņu ritmiem, igadu festivāla gaisotne dod iespēju ieskatīties dažādu tautu mentalitātē un dejas stilos. Tad, kad atnāk skatītāji, viņiem ir ļoti garlaicīgi skatīties, teiksim, trīs dejas pēc kārtas vienā un to pašā stilā. Tad, kad konceptā ieliek vienu stilu, otru stilu, trešo stilu, skatītājiem nezūd interesē, viņa gaida kaut kas nāks jauns. Šogad mums festivāls izceļas arī īpaši lielu deju daudzveidību, gan vēderdejas, gan čigāndejas, gan indiešu dejas, gan flamenko un dažādu novirzienu vēderdejas, to pat nevar uzskaitīt, tas ir jāredz. To novērtē arī skatītāji, jo līdz ar tiem, kas festivālā ieradušies pirmo reizi, krietni daļa apmeklētāju ceļu uz Madonas kultūras namu mēroja ik vasaru. Es nezinu, kur tās meitenes to enerģiju roda, tik skaisti dejot, nu ļoti patīk, gan tas ritms, gan viss ir skaisti. Es nezinu, vai vēl kaut kur Latvijā notiek šādi pasākumi, bet šeit Madonā nu ļoti skaisti. Es vienmēr cenšos katru gadu nākt. Radošās darbnīcas bērniem, kas ik gadu ir neiztrūkstoša festivāla sastāvdaļa, ļauj vecākiem pilnīgāk izbaudīt programmu. Taču festivāla mērķis ir nevien iepriecināt skatītāju, bet dot izaugsmes un sadraudzības iespēju arī pašām deju grupām. Ik gadu mums notiek arī tradicionāla meistarklases, tos mums pasniedz īpašais viesis, kas ir festivāla īpašais viesis, un šogad tā bija Dana Langenfelda, un viņa pasniedz dejas ar cimbalām. Meistarklase ir diezgan plaši apmeklēta, un var iemācīties to dejas, ko rāda uz skatu, es to arī reāli cilvēku var iemācīties, kas grib no malas. Mēs te neesam konkurenti, mēs te esam draugi. Mēs varam paskatīties, ar ko katra grupa viena no otras atšķirās. Katra ir sava odziņa, katram pasniedzējam ir sava odziņa. Mēs varam viens no otra mācīties, jo gan idejas, gan arī sevi parādīt. Deja, tas ir dzīvesveids, tas nav tikai vienkārši aizgāja nodejoja, tas ir smags darbs tur visam apakšā, lai būtu tas skaistais, ko cilvēku var baudīt. 2017. Ir maģiskā paklāja 10. Jubilejas gads. Vēlot deja grupām enerģiju un jaunu horeogrāfu idejas, uz tikšanos atkal nākamgad.